Re, viss ēters ir te! Trīs personas aizturētas par degvielas zādzībām no Liepājas autobusu parka autobusiem. Atklātā organizētā grupa ne tikai zāgusi degvielu, bet arī nodarbojusies ar degvielas sistēmu unikālo plombu nelikumīgu apriti. Uzņēmums norādījis, ka organizētās grupas darbības rezultātā ir nodarīti zaudējumi, bet būtisku ietekmi uz Liepājas autobusu parku nodarītais neatstāšot. Un jāpiebilst, šī uzņēmuma izplatītā ziņa tapusi pēc Latvijas televīzijas raidījuma aizliegtais paņēmiens veiktā pašā pētījuma par starppilsētu autobusu pārvadājumu tirgu, un tas Latvijas televīzijas ēterā jau pēc dažām dienām, tātad pirmdien.